Re, viss ēters ir te! Bet, domājot par Latvijas bērnu nākotni, pārsvaru koordinācijas centrs sadarbībā Latvijas pašvaldības savienība, Latvijas universitāte un bērnu slimnīca un vecāku organizāciju mamām un tētiem uzsver nepieciešamību pēc vienotas valsts agrīnā preventīvā atbalsta politikas, lai nodrošinātu iespējami labākos priekšnosacījumus katra bērna pieaugšanas ceļā. Šodien tiek rīkota speciāla konference Bērni Latvijas nākotne agrīnā atbalsta sistēma izveide. Bet uz sarunu mums pievienojas pārsvaru koordinācijas centra vadītājs Pēters Vilks un Latvijas universitātes asociētā profesora Ieva Bita. Labrīt. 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 Jā, lai visiem taptu skaidrāks, vieglajā valodā izskaidrojiet, ko tad īsti nozīmē un ko sevi ietver agrīnā atbalsta sistēma bērniem un kādēļ tas ir aktuāls temats pat labam. Nu, tas ir ļoti svarīgi, jo apmēram katrs piektais bērns saskarās ar attīstības grūtībām, un to mēs varam noteikt tikai ļoti agrīnā vecumā. Un faktiski Latvijā mēs cīnāmies ar sekām, bet nerunājam par cēloņiem. Respektīvi, mēs nediagnosticējam tās problēmas, kas ir bērniem diezgan lielā populācijas daļā. Un mēs nenodrošinām arī to pietiekamo intervences dažādās jomās. Vai mēs runājam par mācīšanās grūtībām, uzvedības traucējumiem vai kādām citām ļoti specifiskām bērnu vajadzībām. Un tieši tamdēļ ir svarīgi, lai ir veidot vienotu sistēmu, kurā jāsadarbojas daudzām jau pašlaik esošiem pakalpojumu sniedzējiem, lai tā sistēma ir koordinēta, lai vislabākie atbalsta instrumenti. Viņiem tā skaitā arī digitālie rīki. Runa tā tad ir par tādām kā medicīniska problēma, rakstura sarežģījumiem bērnu attīstībā. Tie ir gan medicīniskas problēmas, gan psihoemocionālie traucējumi, uzvedības traucējumi, kā es jau minēju, tie ir ļoti dažādi, bet nepieciešams atbalsts gan ir ģimenes ārstiem, gan arī pirmskolas pedagogiem agrīnā bērnu vecumā. Mēs skatāmies uz to vecumu 2 līdz 6 gadi, protams, arī vecākiem bērniem, bet faktiski svarīgi, lai šis notiktu nu šī diagnostika. Ikvienam bērnam, lai viņš izietu diagnostiku pēc noteiktām metodēm un pēc tam arī tās intervences. Tā būtu ģimenes ārsta atbildība. Gan ģimenes ārstu, gan arī citu speciālistu. Nu, sākās bērni visvairāk saskarās ar dažādiem speciālistiem pirmskolas izglītības iestādēs. Un pirmskolas izglītības iestādes ir tās, kuras visātrāk var uztvert šīs problēmas. Otra vieta ir, protams, atbalsts ģimenēm, jo ikvienā ģimenē nu, tiek identificētas dažādas grūtības, un diemžēl dažkārt ir jāpalīdz arī ģimenēm, īpaši, ja mēs skatāmies uz nelabvēlīgām ģimenēm. Jā, Pēters jau minēja, katrs piektais bērns varētu būt tad 20%. Kā jūs redzat no savu skatpunktu, kādēļ par to netika runāts tā skaļi, tā nepieciešami nu, agrākajos gados iepriekš? Es domāju, ka kādēļ par to netika runāts, jo tas, protams, prasa resursus. Turklāt, kādēļ ir šī pārsvaru nozīme milzīgā, jo faktiski neviena esošā ministrija šobrīd nevar uzņemties pilnīgu pāraudzību pār bērnu attīstības grūtībām, jo šim darbam, šai agrīnai palīdzībai ir jābūt visās bērnu vidēs. Tas nozīmē, ka šeit ir gan ģimene, par kuru es nezinu, kura ministrija ir atbildīga, gan pirmskola, gan arī, protams, veselības aprūpes iestādes. Un domājot par šo te agrīno palīdzību, tad par šiem procentiem runājot, tad apmēram 10% bērnu ir kaut kādi bioloģiski noteikti iedzimti iespējami traucējumi vai esoši, tā kā mācīšanās grūtības iespējams vai autisms vai uzmanības deficīts un šādas problēmas. Un tad, ja mēs tam nepievēršam uzmanību, tad šis skaits dubultojas, un līdz ar to mēs nonākam līdz tiem 20% jau 5-6 gadu vecumā, un tad mēs ejam tālāk, un ja mēs nesniedzam šiem bērniem palīdzību, tad pusauģu vecumā mēs nonākam pie vēl visa pārējā, vēl 20%, kas domā par pašnāvību un tā tālāk. Tieši tā. Jā, tieši tā. Vilkungs, jūs pieminējāt arī, ka īpaši arī, protams, palīdzība ir nepieciešama nelabvēlīgajām ģimenēm, bet vai šobrīd ir nu, vismaz tāda vīzija, kā tad panākt pirmkārt, lai pašas nelabvēlīgās ģimenes arī sadarbotos, jo visticamāk nekas nav iespējams, ja ģimene nav atvērta uz sadarbību un nav gatava. Otrs, nu, tad tie ir skats sociālie dienesti, kas ar to nodarbojas. Sociālie dienesti šobrīd, diemžēl, ļoti pārslogoti ar visiem pabalstu lietām, ar visu pārējo. Kapacitātes pietrūkst jau tagad. Kāda ir tā vīzija? Kā tad panākt, lai tiešām izveidot tādu sistēmu, kas strādā? Jā, tāpēc mēs veidojam šo koordinātoru. Ir jābūt vienam koordinātoram atbildīgai institūcijai, kura apvieno visus speciālistus. Protams, primāri ir apvienot visus resursus apzināt. Un jāsaka, ka jau nākamajā fonda plānošanas periodā līdz 27. gadam ir paredzēti ievērojami resursu šo pakalpojumu sniegšanai. Cik lieli? Līdz pat 60 miljoniem. Un tie ir resursi, kas ir tieši, kuri nodrošinās pakalpojumu sniegšanu bērniem, jo viņu skaits ir ļoti
ļoti ievērojams. Tas koordinators, viņš faktiski, nu, var teikt, vadīs šo sistēmu, veidos algoritmus, kā nodrošināt bērnu piekļuvi vajadzīgajiem speciālistam vajadzīgajā brīdī. Un, protams, šī ir sistēmas sadarbība arī ar bērnu tiesību aizsardzības jomu, bet bērnu tiesību aizsardzības jomu godīgi tā ir seku. Mēs cīnāmies ar sekām un tiešām smagākie gadījumi, kas ir salīdzinoši ļoti maz, bet ļoti daudzām ģimenēm, kuras faktiski nenonāk šī bērnu tiesību aizsardzības jomā, paldies Dievam, bet viņām vajadzīgs pavisam cits preventīvas atbalsts. Ir kādi labi piemēri citās valstīs par šo agrīnās atbalsts sistēmas bērniem ieviešanu? Neapšaubām ir daudz labu piemēru, un arī Latvijā mums ir viens ļoti labs piemērs, kur patiešām mēs sniedzam intervenciju bērniem ar uzvedības grūtībām, kur tad šī palīdzība tiek intensīvi piedāvāta visās vidēs. Tas ir gan pašiem bērniem, individuāli un grupās, gan vecākiem, gan pedagogiem. Šis modelis nāk tieši no Beļģijas, bet es domāju, ir daudzas valsts pasaulē, un arī Latvijā ir piemēram atbalsts jaunajām māmiņām, kas ir ekstrēmi svarīgi, tā kā, jo, ja jūs iedomājaties, ka es esmu bērns un jums ir bijusi slikta diena un jūs esat depresijā un jūs sēžat vienkārši un blendžat kaut kur papīros un nepievēršat man uzmanību un es domāju, tas atkārtojas no dienā, tad, protams, tas ir milzīgs zaudējums un tas ir ne tikai emocionāls zaudējums, bet arī bērna attīstības zaudējums, ko var novērst sniedzot palīdzību laicīgi, bet tam tiešām ir vajadzīga sistēma, jo ja šobrīd vecākam vai bērnam ir grūtības, faktiski viņam nav kur vērsties, tas ir viņš nezin, kur vērsties. Un šī palīdzība ir ļoti sadrumstalota, pat ja tā ir. Finansējums tā kā būtu pieejams no Eiropas fondiem, speciālistu nodrošinājums mums būtu jāmāca jauni speciālisti, pietiks ar to, kas ir? Jā, starp citu, jau gatavojot šo reformu, mēs pakāpeniski veidojam šos pakalpojumus. Un, piemēram, viens piemērs ir, ka mēs abā tai intervencijai gatavojam 40 speciālistus, ir noslēgti jau līgumi, viņi tiek izglītoti, lai viņi nonāktu pašvaldībās. Pēc diviem gadiem tādi speciālisti būs, kas strādās ar autiskā spektra traucējumiem bērniem. Tā kā ar to mēs strādājam, kamēr nav pieņemts lēmums par šo institucionālo ietvaru, kā tā sistēma būtu jādarbojās. Būs nepieciešams arī kādas likuma izmaiņas? Jā, likuma izmaiņas būs nepieciešams, bet tas nav izšķirošais. Manuprāt, svarīgāk ir tiešām visiem kopīga apziņa un vēlēšanās iet šo ceļu un uzsākt šo pakalpojumu sniegšanu Latvijā. Starp citu, šodienas konferencē notiks arī diskusija jau ar 14. Saimā ievēlētajiem politiķiem. Kā politiķi ir, vai vispār ir piekritušas visas partijas piedalīties? Jā, visas. Un kā tad ir ar politiķiem un ierēdniecību ar šo izpratni par šo tēmu un par šo ieviešanu, teiksim, mūsu valstī? Jā, nu iepriekšējā saimas laikā ir bijušas dažādas domstarpības, kāpēc nav pieņemts lēmums, bet tas nav liedzis gatavot šīs sistēmas veidošanu un gatavot pakalpojumus, kas ir galvenais. Pa sistēmu ir jāvienojās, kas tas būs administratīvais regulējums, kur tas nonāks, kuras ministrijas pāraudzībā, bet faktiski mūsu skatījumā būtiskākais ir veidot šos pakalpojumus, meklēt speciālistus, izglītot speciālistus un radīt sistēmu, lai visām ģimenēm būtu pieejami labi pakalpojumi. Par ko iepriekš bija domstarpības? Par to, vai tas vispār ir vajadzīgs vai drīzāk par formu? Drīzāk es teiktu par formu. Protams, ir tad strīdi, vai cik lielā mērā un kas to pāraudzīs, bet faktiski par formu, jā. Diezgan liels domstarpības mums bija ar Tieslietu ministriju, ko es jau teicu, kad mēs diskutējām tieši par bērnu tiesību aizsardzību, un šī pavisam cita sistēma, kas aptver daudz plašāku ģimeņu un bērnu loku. Kāds jautājums jūs un atbildes vēlētos sagaidīt no politiķiem šodienas diskusijā? Es patiešām vēlētos sagaidīt sadarbību, jo tas ir tieši tas, kas visvairāk pietrūks. Ņemot vairāk to, ka šī palīdzība, gan preventīva palīdzība, gan tad, kad problēmas jau ir radušās, ka tā tiešām ietver dažādas nozeres. Un šobrīd mums ir situācija, kad labā roka nezin, ko dara kreisā roka. Tā kā ir viens speciālists, kas strādā tieši specifiski ar kustību attīstību, cits strādā tieši specifiski ar varbūt valodu, bet šis te bērns netiek redzēts kopumā. Un līdz ar to šī sadarbības sistēma ir absolūti pats.